Ik viens krietnes parlaments nodarbojas ar morāliskās pasaules pieskaņošanu fiziskai. Kad Latvijā izdeva likumu par zemi, tad daudzi gaisceļotāji, kas mākslīgi tika turēti debešos, nolīja lejup, jo zeme pievelk. Zeme pievelk visu. Čukans nebija izņēmums. Gluži otrādi, zeme viņu pievilka ar sevišķu spēku. Kādreiz jaunībā viņam bija izdevība kļūt par dzirnavu puisi. Nē, viņš labāk palika par arāju pie Kulitāna, kur 7 gadu laikā 10 purvus pāvēta tīrumos. Viņš mācīja strādāt ar kapli un lāpstu, ar arklu un sētuvi. Jā, kādi zemes rīki tad vēl būtu, ar kuriem tas nemācētu apieties? Viņa arumā nevarēja redzēt pārvagu un viņa sējumā pārsēju. Tas bija tā. Kad šis pats Čukans gribēja gultu taisīt, tad nezināja neviena, kam darbu uzticēt. Viņu pamācīja, lai nodod Jeiskaniekam. Tam? Vai tu esi dzirdējis, ka viņš būtu godīgu krēslu iztaisījis? Viņš tikai naudu taisa, teica Čukans un atmeta roku. Tad es kā zemes vīrs labāk guļu uz zemes. Tā ir mana gulta, mans galds un mans krēsls. Tie vismaz nečīkst. Un atkal viņam nevarēja neko daudz iebilst. Tak šī zemes gulēšana un pārējās īpašības nespēja dot neko citu, kā vieglu reumatismu un grūtu dzīvi. Kad Čukans jau nāca pāri 40, viņš bija tāds pat kalpa puisis, kā bijis, bez sievas, bez liekas naudas, bez visām tām jaukām piedevām, ar kurām cilvēks apkraujas ceļā uz debesu valstību. Tagad viņš biežāk jau gāja par vasarnieku, lai ziemā, kā pats runāja, varētu aprēķināt, cik purvu savā laikā iztīrījis, cik pūra vietu uzaris, cik birka uz siena gaisā sacēlis. Es domāju, ar āboliņa vien būtu 10 baznīcas pilnas, mēdz viņš teikt. Bet zemi viņš mīlēja joprojām, un nebija spēka, kas viņu no tās atrautu. Šo īpašību, kā liekas, viņš bija iedzis kopā ar zemenēm, kuras ceļmalā norāvis nekad nenotīrīja no putekļiem un smiltīm. Viņš mācīja tikai strādāt, atpūsties un iet. Un tā pamazām viņš bija nostaigājis līdz svinīgai dienai, kad izdeva likumu par zemi. Un, kā zinām, šis likums savos pamatos apstājās pie jaunās valsts izcīnītājiem kareiviem, neliekdams dažu sežmaļus arī ilgiem nomniekiem un 5. gada cietušiem revolucionāriem. Tak nevienā no šīm trim kategorijām neietilpa Čukans. Viņa iesirmā galva netika iesaukt karadienes, tā kaut gan šī vīra darba druvā arī nebūtu kauns nosaukt par grūtu cīņu. Tāpat nomājas savā laikā viņš bija tikai dažas grēdas tabaks stādīšanai, kas stingrņemot nedeva nekādu tiesību uz zemi. Un līdzīgā kārtā viņš neatcerējās neko sevišķi arī no 5. gada. Bija viena otra izbraukšana zaļumos, kur viņš sirdīgi aplaudēja runātājiem no tribīnes, bet neviens kazaks par to netika viņam uzšāvis uz ādas. Tiesa gan reiz tirgū nagāja, ka viņam nogāja gluži gar degunu, bet tā viņa arī nogāja un neatgriezās. Jo Čukanam neprātā nenāca, ka pati laime varētu apģērbties kazaka netīrās drēbēs un dot galva vai acs. Viņš vēl bija pietiekoši veikls, lai izlocītos no sitiena, kur citi tos saņēma bez savu gala. Un tā šis kalpa vīrs palika bez tiesībām uz zemi, kuru tas savā mūžā bija varbūt vairāk mīlējis nekā debesis.
Rokas stirpa, iedomājieties, ka varēja būt arī citādi. Ak, kā viņš zemi gāstu! Viens pats Lubāns ezeru par pļavām pārvērstu. Vai spēka trūka? Ai, nē, vēl 20 gadu kalni drebētu. Lai saka, ko grib, Dieva priekšā tiesības uz pasaules lielceļiem daudziem nevarēja liekt. Graudons, tas modernieks vai upis zin kas. Zobeni viņš dažus gadus atpakaļ pie sāniem stiepa, bet no makstīm gan izvilcis netika. Ja vajadzēja krāva tēviem tāpat ar visu maksti, kad šie gotiņas negribēja dot. Jā, rekvizēt un pierakstīt grāmatā, tur viņš bija mākslinieks un iedzert magaričas tāpat. Zemi viņam būs. Bet čukanam nebūs nekā. Un cielavam būs, un sveiļam būs. Bet čukanam nebūs nekā. Un cielavam būs, un sveiļam būs, bet čukanam nebūs nekā. Uz sveilis tiesa tas bija karavīrs no galvas līdz kājām, 10 ugunīm cauri izgāja, bet tagad ir tāds pat matu griezējis kā agrāk. Tad nu redzējis, kā viņš ar ķemmēm sienu kasīs. Varbūt viņam liekas, ka rūdzu drova un apaudzis žots. Viens un tas pats? Šādas un līdzīgas pārdomas mocīja čukanu. Viņš staigai kā velna apsēsts. Tas nu likās skaidri, ja ar viņam nebija gluži tādu tiesību kā visiem, tad tomēr kā daudziem. Un katrā ziņā lielāks nekā puizītim, kas tā telītes pierakstīja. Čukans tak tās telītes audzināja, bet viņš tikai pierakstīja. Jo mazāk atlika dienu, jo nemierīgāks palika čukans. Domas aizvien vairāk atgriezās uz 5. gadu. Jā, luko nozīmē viens vienīgs sprīdis. Nu, varbūt izsprīža netrūka, un viņam pierē būt puns. Nagaika kā čūs kapvītos ap galvu. Viņš diezgan sunīja krievus, bet pērien dabūja tie, kas ciet klusu. Reiz ziemā viņš tīši aizbrauc šķūtīs ar klibu zirgu un sasaldēja kādu oficieru tā, ka razbainieks ar to pašu nomira. Bet tur lūk cieta krievi no viņa, un ne viņš no krieviem. Neko darīt. Nu, protams, dažas ļaunas mēles gribēdamas čukanu toreiz kaitināt melsa, ka kazaki tirgū viņu krietni savilnījuši, matu uz galvas vairs nesot. Ak, šīs ļaunās mēles, cik saldi tās tagad skanēja. Nu, kāpēc tās apklusušas? Vai Stimbans neteica? Čukans, nu tu 3 gadi vaidēsi. Ak, vai viņš nevarētu tagad to atkārtot? Bet Stimbans nevarēja atkārtot, viņš bija miris. Un mirušas bija visas valodas. Tak meklēdams savu glābiņu 5. gadā, Čukans dzirdēja šīs valodas no jauna. Bija brīži, kad viņš tām bezmaz noticēja. Pielika roku pie pakauša, taustie lūkoja. Protams, nekā nesalūkoja. Tur nebija ne zīmes no rētas. Bet vajadzēja taču ko darīt. Zemi lūk, čukans drīkstēja. Nu, lai tad dod vai nedod. Bet vajadzēja arī kāda pamata. Maza lieta, ja tu zemi mīli. No svara vai tev ir tiesības viņu mīlēt? Ak, Dievs, nu sacīs, ka ir.
Čukans saņēma pēdējos spēkus. Ieradās pagasta namā, izpildīja un iesniedz vajadzīgos papīrus par savām ciešanām. Tur visi nobrīnījās, vai patiesi tā? Jā, atbildēja viņš klusu. Kad tā labi apdomā, kas gan nav piektā gadu upuris? Še Čukans dzīvoja tikai nedaudz gadu un zināja par viņu vienīgi to, ka Čukans ir godavīrs, darba lauzējs, vai ar to nepietiek? Nē, nē, Čukans nebija tas cilvēks, par kuru varētu šaubīties, un lūk pēc mēneša viņam piesprieda zemi pagastā. To rudeni viņš tikko beidza saimniekam rudzes pļaut, kad pienesa šo ziņu. Izskaps izslīdēja viņam no rokām. Nu, šī sajūta neatšķīrās daudz no tās, kādu pazina sausā laikā, kad nedēļām ilgi gaidīja lietu, kad zemes sprēgāja, zāle dzeltēja un piepežu parādījās mākoņi apvāršņa malā. Prieks, vieglums, tāds viņš gāja uz māju. Visas nākošās dienas viņa neatstāja šī aizgrābtība. Dievs nedod, ka aizrautība var cilvēku nogurdināt. Prieks tā ir bīstama lietiņa. Mīļš radiņš, jauks ciemiņš, bet ja sadomā un paliek nedēļām ilgi, ēd cilvēku stāvu ārā. Un lūk, Čukanu viņš izēda īsā laikā. Izēda un aizgāja. Vecais puisis rokas vien noplātīja. Nē, nē, tā vairs nebija aizrautība. Kaut gan tāda varēja izlikties. Nu, daudz kas var izlikties. Notur taču suņa burušķi pa rožu krūmu, bet pieeja tuvāk un redzi, ka suņa burušķis vien ir. Čukans piegāja sev, gluži klāt, saliecās deviņos līkumos, un tur nu viņam bija jāatzīst, ka no aizrautības vairs nevēsts, bet palicis tikai uztraukums, kails nemiers un uztraukums. Tad gaidi nu lietu sausā laikā. Liec roku uz sirds un saki, reka aug mākoņi, melni un lilloti, būs velgme, būs lietiņš. Roku uz sirds Čukans gan uzlika, bet teiciens cits. Būs krusa. Būs neganta krusa. Nu, ko gan citu viņš gal galā varēja gaidīt? Aizgāja lūk cilvēks uz pagastamāju un samelojās. Piektā gada upuris, vai turē? Un kas tas trakākais, tie muļķi noticēja? Tad redz, kā pasaulē iet, kad par tevi neviens vairs nešaubas, tad tu pats sāc to darīt, un tas ir tik nejauki, ka piķis parautu. Nu, dieka tā! Čukans sapinās savās domās, jo nebija vingrinājies augstā domāšanas mākslā. Viņš kūlās kā cālis pa pakulām.
Tak vienu lietu viņš apiedza gaiši un skaidri, un tā lieta bija tā, ka savu mieru viņš ir apmainījis pret zemi. Acumirklī gan nevarēja pateikt, cik izdevīga šāda maiņa, jo zeme bija un palika verdzībā, bet sirds. Ar sirdi viņam pirmo reizi iznāca darīšana tik plašos apmēros. Tak galu galā Čukans teica pats sev: nē, veikals laikam tomēr būs slikts. Es varu skriet, raut, kalnus gāst, bet miers man tomēr vajadzīgs. No miera nāk tas spēks. Un atkal viņš teica: lūk, par daudz es mīlu to nabaga mālu, un tur viss mans nemiers un posts. Darba vīrs nezināja, ko sākt. Viņš sitās, viņš naktīs negulēja. Salmi Čukana lāvā piedzīvoja otru kūšanu. Kādu rītu viņš piecēlās ar stingru apņemšanos, iet atkal uz pagasta māju un novelt lietuvēnu no pleciem. Vēl jau varēja ko darīt. Bet kāja saunot, apstājās. Jā, ko tad es īsti teikšu? Vai tā ir teikšu, saka atnācu paziņot, ka vecais Čukans apmelojies. Apāva vienu kāju. Labi, teikšu, bet vai tad būs miers? Čukans iesmējās un pakartīja galvu. Nē, nē, Dievs zina, kas tad būs. Visi pirksti izstiepsies, saka, paskatāties, bet pagasta vecis satiks uz ceļa un teiks: Čukan, cik tev ir gadu? 50. Tātad 50 gadus tu esi godīgi nodzīvojis, un varbūt tikai tāpēc nodzīvojis, lai pēc tam nešpetni samelotos. Nu, nekas, nekas, bet man ar draudziņi sitīs drīz 50. Tad nu saki, mīļais, vai mazar vēl vērts tālāk dzīvot, ja pēc 50 gadiem godīgam cilvēkam par maitu jāpaliek. Iesim labāk tūliņ abi uz mežu un pakārsimies. Lūk, taisni tā sacīs pagasta vecis, un tu viņa priekšā varēsi kaut zemē ielīst. Bet pēc tam viņš izstiepsies un noteiks drusku svarīgāk. Nē, Čukan, ja nu tev maķenīt nošķiebies, būtu cietis klusu, nevar visu pasaulē runāt. Pašas pasaules labā nevar runāt. Un paša labā? Paša labā tak laikam varēja vēl kaut ko. Nu, ja ne vairāk, atteikties no piešķirtās zemes bez kādu iemeslu minēšanas. Čukans pacēla otru zābaku, iegrima domās, bet paskat, viņš atkal iesmējās. Viņš teica: nē, vecais, nieki vien ir. Vai tad tā diena paliks bez datuma, kurā es tās nelietības sastrādāju? Ak, es vecais vilks. Un pēc brīža viņš domāja tālāk. Ja spriest jau var tā un šitā, nu spriest var visādi. Un vēl pēc brīža prātīgi darīt kaut ko. Laikam gan nav vairs iespējams. Un Čukans noāva pauto kāju, negāja nekur un nedarīja neko. Visu rītu viņš staigāja pa pagalmu un dusmīgi atbildēja, ja kāds ko vaicāja. Hek, pasaules mānekļi, laupa vecam cilvēkam mieru. Bet ja tā labi apdomā, mācītājs pašu dievu var nosaukt par mānekli. Bet zeme nu gan nav nekāds māneklis. Zeme, ja tā labi apdomā.
atkal juka. Kopā ar neganto zemes jautājumu sanāca tik daudz citu, negaidītu un svešu, ka vienam cilvēkam likās spēku par maz. Tur bija vecais jautājums par taisnību un netaisnību, par sirdi un sirdsapziņu, jāpat par mūžīgo dzīvošanu. Čukans gandrīz ar roku kā mušas atgaiņāja, nu kas viņam zemes arājam par tādām lietām, ko spriest, kad pasaulē vēl ir mācītē un ķesteri. Viņš bija dzīvojis pēc dieva un cilvēku likumiem, un kā visi, kas pēc likumiem dzīvo, viņš nezināja tos. Jo likumus uzzina tikai cīņā ar tiem. Viņš nebija ielaidis kulaku cīņas savā galvā. Nē, tad kā gan lai galā tie, kad pati zem ar debes sāk blikatas smadzenēs sist? Tur norises ar tām neganta sacensība. Brīžam pārsvaru ņēma viena, brīžam otra. Šīs divas draudzenes, nu kas piepeši viņas sanaidojas? Čukans mīlēja tās abas, kā zvejnieks mīl jūru, apzinīgi mīlēdams tikai viņas zivis. Un vai zemē nav zaļa zivtiņa debesu zilajā jūrā? Drīz pēc tam pagasti jaunsaimnieki sagāja kopā, lai izvilktu katrs savu numuru un uzzinātu, kam kāds zemes gabals piederas. Čukans stostījās. Lūk, tagad viņam bija reize. Atmest visam ar roku. Viņš gribēja jau teikt, ko tur, lai jau velk vien tie jaunie. Bet kājas sagura tā, ka vieglākais piesitiens mugurai padzina viņu uz priekšu, roka pati pastiepās, un viņš atguvās tikai tad, kad bija jau izvilcis numuru 4. Tas bija muižas rijas, labākais gabals no 30 citiem gabaliem. Bet Čukanam pārgāja karsts pa kauliem. Zem ar jaunu spēku pievilka to. Ties, kas ties no gabala numur 4, pat moru ķēniņš vairs neatteiktos. Tik labi bija tie tīrumi. Tie nogūlās Čukana smadzenēs un izzina no turienes katru citu domu. Un iznākums bija tas, ka viņš varēja atkal naktī gulēt un dienās sarunāties ar cilvēkiem. Jā, to viņš nu varēja darīt. Zeme vairs nebija tikai uz papīra un arī ne tikai smadzenēs, viņi jau gulēja stingri zem kājām, taisni tā, zem kājām, pusversti gara joma ar taukiem ežmaļiem, ezers, divi bērzi krastā, taisni tā, un mežābele, un mans dievs, kas par zemi, un akmens vidū, zems plats kā dēlis, kas par varenu brokastu galdu, to viņš nesaspridzinās, tas akmens tur paliks. Uz viņu varbūt brokastoja Čukana tēva tēvs, klaušās iedams. To viņš katrā ziņā būs darījis, viņš dzīvoja še. Zeme bija zem kājām. Tas atkal gāja, līdz pēc kāda laika pats zemes lietu priekšnieks pagastā aicināja viņu pie sevis. Brence, viņš teica, nu tie tīrumi tev piešķirt arī apriņķī, tev paliek vecās rijas un visi labumi, tā mēs tur nospriedām, un tas tā ar balsu vairākumu, jo viens kungs kā nagla bija pretī. Viņš jautāja man, vai tu esot tas pats Čukans, kas 5. Gadā pie viņiem dzīvojis. Brencis Čukans no Līnu pagasta. Saka, vai tu esi tas? Čukanam pārgāja salts pār kauliem. Jā, tas pats.
Nu tad zini, viņš netic, ka tu piektā gadā būtu cietis. Taisni tā viņš i saka. Tas Šukans nav cietis, un jūs varat spriest, ko gribiet, bet manas domas ierakstiet protokolā. Bet ko tad nu, mīļais, ko tad nu darīt? Netic. Ko tad nu citu Čukanu, kad lieta nonāks Rīgā, tad brauksi pats ar lieciniekiem? Čukans atkrita uz sola. Nu, mēs jau tev ticam, ierunāja viņu. Bet pierādīt vajaga. Rīgā jau tevs nepazīst, ko nu Rīgā? Zaglis vai godīgs cilvēks, tur visiem viena cena. Tāpēc ar lieciniekiem. Kad nu tik vien tad jau iesāka Čukans, bet nepabeidza. Tur nebija ko pabeigt. Tur bija jau beigas. Cēlās un gāja uz māju. Ak, Dievs, cik vienā minūtē cilvēks var palikt vecs. Tas nebija vairs jaunsaimnieks Čukans, tā bija viņa ēna pusdienas laikā. Īsa, sarukusi, ierautu galvu. Kauns, dusmas un žēlums. Kauns no citiem dusmas uz sevi, ka nezināja atteikties laikā. Vai tagad to darīt? Teiks, nobijās blēdis. Bet žēlums, kā silta migla cēlās no gabala numur 4, ietina viņu un nelaida vaļā. Bet vaļā būs. Nu, vaļā būs. Čukans nevarēja vairs paiet. Apmiglots viņš raudzījās uz ceļmalas mājām. Suņi rēja, nu, protams, ko citu. Viņu rēja. Cilvēki skatījās. Nu, protams, uz viņu skatījās. Saka, te nu iet tas Čukans. Žuļiks. Nu, jā, tas kalpa vīrs, kas nav nemaz cietis. Ak, vai viņš nebija cietis? Visu mūžu tikai to viņš bija darījis. Bet jums to svara viens gads, viena diena, viena stunda, kazaka pātaga. Bet visas citas kūjas, visas citas stundas, nedēļas, mēneši, gadi, kad svempis viņam iesit ar kulaksejā par to, kā atņēma gana meiteni, kur šis ragulops gribēja izvarot. Vai tas neko nenozīmē? Kad ugunsgrēkā vienīgais devās uz jumta, lēja ūdeni apdedzinājās, gandrīz neiebruka. Vai tas neko nenozīmē? Kad 1913. Gada slapjā vasarā pie siena kaudzes samešanas nokritus mutes palika bez elpas gulēja stundu. Tas neko nenozīmē. Bet Dieva vārds, tas svempis bija ļaunāks par kazaku. Viņš četras sievietes iegrūda kapā. Bet tas ugunsgrēks vēl tagad guļ uz kāda barona sirds. Un daudz Čukana mūžā bija tādu gadījumu. Sakat, tam nav nekādas nozīmes. Bet suņi vēl niknāk rēja, un viņam likās, ka tie taisni tā arī rietu. Nē, nečukām, tam nav nekādas nozīmes. Nav. Vai tas var būt, brīnījās vecais kalpa vīrs? Nu, kas tas ir, ka tik daudz sāpēm nav nekādas nozīmes? Nu, kas tas ir, kur nieks ir daudz, un daudz nav nekas. Nu, kas? Dzīve?
laikam tā pati maita būs. Čukans turpināja ceļu. Jā, dzīve tā bija, bet viņš pats pēc visa tā nebija vairs nekāds dzīvotājs. Lāva atkal čīkstēja zem viņa sāniem un salmi birza putekļos. Bet putekļi jauca gaisu un nejauki palika viņa kaklā. Reiz pievakarē viņš nogāja uz kaimiņiem. Čukans saņēma puisi gustu aiz rokas un veda no pagalma. Kad bija jau aiz piedarba, viņš apstājās, atgāja divi soļi un teica: Gust, to es saku, neņemšu es tās zemes. Gusts nesaprata. Un tās zemes, to rīju un lieveņu. Gusts izbrīnījies pats ilgu galvu. Bet tu neesi dzēris, Čukan? Nē, bet to vajadzētu gan. Piedzertos tagad kā tovers. Tās zemes slāpē nost. Muļķis! No zemes tu neatsakies! Čukans saviebe seju. Gust, es jau viņas tikpat nedabūšu. Un traks. Parunā kāds un tu jau nobijies. Aizbrauc uz savu pusi un paņem 100 liecinieku. Čukans nosēdās uz akmeņa un nokāra galvu starp ceļiem. Redzi, Gust, ko es tev daudz pieslēpšu. Galu galā es laikam nemaz neesmu tā cietis, kā cilvēkiem vajadzīgs. Un ar to piekto gadu ir tikai blēņas. Čukana balss palika arvien klusāka, viņš stāstīja Gustam visu. Bet kad bija beidzis, tad likās, ka tanī vietā, kur sēdēja Čukans, bija tikai viens vienīgs tumšs zemē iedzīts akmens. Traks un traks, tu jo to zemi kā dzirnakmenis kaklā uzmaucis. Gusts šūpoja galvu un neteica vairs ne vārda. Tad pat bez labvakara aizgriezās un sāka soļot uz mājas pusi. Bet Čukans palika sēdot uz akmeņa. Viņš sēdēja tur ilgi, uznāca krēsla, uznāca nakts. Čukans vēl sēdēja. Uz rītpusi viņš tomēr piecēlās un sasalis šļūts atpakaļ. Pēc šās reizes Čukans maz vairs atstāja māju. Uznāca ziema, balta, kāds, ja nu tās ziemas ir. Bet Čukanam tā bija melna, melna kā darva, un gara, gara kā līdz beļavai. Nepatika nemaz vajadz strādāt, tas taču bija kaut kas nedzirdēts. Nu, viņš tomēr saņēma kulstīt līnus un staigāja sasarkušām acīm. Uz pavasara pusi viņš apmauc garos zābakus un sāka staigāt vairāk pāru. Viņš bēga no cilvēkiem un klēņoja pa lauku. Veselām dienām gāja un gāja, brīda bez ceļa, tikai tumsā atgriezdamies. Un lūk, kādu dienu mežā, kur cilvēki nekājas nespēra, viņš piepieši sastapa Gustu. Bet Gustam bija līdz svešs puisis. Ā, blēdis! Nu tad, vēl cūzas zemē! Iesaucās Gusts un apstājās tingri priekšā. Manu dieniņ! Ko tad jūs tādu sadomājuši? Veco Čukanu pērt? Par ko tad? Pats zini, atņēma Gusts. Kauna lieta, un vēl prasa, par ko? Par to, ka tu blandies pa mežu, kad visi līni saimniekiem vēl nekulstīti. Par to, ka darba vietā tu esi licies uz melošanu, kad 100 gadus nav dzirdēta. Par to, ka godīgus puišus aicina uz tālām pilsētām nepaties liecības dot. Uzas!
Ja piektā gadā sveiki izgāja, tagad nedomā. Jā, nopūtās Čukans, kad tā labi apdomā, ko es ar jums strīdēšos. Tas viss ir pareizi, ko jūs runājat. Dodiet draudziņi virsū. Dodiet, dodiet. Pelnīs esmu, dodiet. Kozī, paliks vieglāk sirds, Kozī. Tikai nestāstiet pasaulē. Dodiet. Vecais vīrs saņēma smagu tiesu, bet neizlaida nevaida. Pēc pusstundas viņš atgriezās māju viens, atstāts, satriekts un galīgi apkaunots. No šīs dienas viņš gulēja tikai lāvā un atdevās liktenim. Gusts tas bija labākais cilvēks, ko lai viņš gaidītu no citiem. Bet viņš gaidīja dienu, kad nāksies braukt Rīgā. Līdz turienē viņš vēl apskārta visu pietiekoši skaidri, bet tad iesākās tumsa. Nežēlīga tumsa. Čukans nevēlējās runāt un atbildē negribot un īsi. Bet visi mājinieki staigāja rūpēs, visi gribēja pieiet un aprunāties. Vai tad Čukans savā laikā nedarīja tāpat? Un lūk, pavasars bija klāt, un tā diena arī klāt. Piekdienas rīts jau viņi sastap Rīgā. Čukans tomēr neredzēja pilsētas. Viņš steidzās kā lielo divjūgu arklu uz kamiešiem uzvēlis, lai novelt ātrāk pārsmago nastu. Kad uzgaidamā istabā Čukans ieraudzīja Gustu, viņš tomēr sarāva plecus. Lūk, arī Gusts atbraucis. Vai tad tiešām domā, ka es varētu sev vēl par daudzi saudzēt? Nē, to es nedarīšu. Čukans nosēdās otrā sienmalī un sāka gaidīt kārtu. Uz Gustu viņš vairāk neskatījās. Apmēram pēc stundas vecais kalpa vīrs uzdzirda no pretējām durvīm. Breņča Čukana lieta. Gusts piecēlās pirmais. Lai jau skrien, mierīgi nodomāja Čukans, es iešu lēnām. Tagad es iešu lēnām. Un tad jau viņi abi stāvēja augstās komitejas priekšā. Priekšsēdētājs sāka lasīt kaut ko. Gāru. Apriņķu komitejas. Numur. Tais iebildumu. Vēlns, ko viņš tur tik gudri lasa, lai laiš taču pašu Čukanu pie vārda. Bet nekā. Ar Čukanu negribēja nemaz daudz runāt. Ko jūs varat teikt, atsāka priekšsēdētājs, bet tas bija domāts uz Gustu. Es varu daudz ko teikt, un ticat man, Čukans ir cietis. To es varu tad apzvērēt, tāpēc es arī atbraucu cienītie kungi. Un katrā ziņā sakarā ar piekto gadu. Viņš tika pērts, to es varu apzvērēt. Es pats biju klāt. Vēl pēc dažiem jautājumiem atbildēm viņiem pameta roku, sēžaties. Jā. Tagad tomēr Čukans bija izsis no vagas. Viņš nedomāja sēsties un lielām acīm skatījās uz savu apbrīnojamo liecinieku. Gust, viņš gribēja jau izsaukties. Kad priekšsēdētājs pātrauca paziņodams, ka Brencim Čukanam no Enmuižas fonda zemes tiek galīgi apstiprināts zemesgabals numur 4. Čukans sastinga. Viņš nejuta vairs kāju zem sevis. Bet kad bija ticis aiz durvīm, vecais vīrs metās Gustam ap kaklu un saka raudāt kā bērns. Thank you.
braucēji, kas no dzelzceļa stacijas dodas uz N-muižu. Alejas galā abrīnot tikko saceltās jaunās ēkas. Tās stāv starp druvām Riju aizvējā kā lieli un gaiši bišu stropi. Nē, tas saimnieks iet kalnā, saka braucējs, un uzšauj zirgam, kuram arī pat labam jādara tas pats.